Ar 14 pagastiem un Madonas pilsētu Madonas novads ir lielākais Vidzemē. Varbūt tāpēc arī nav brīnums, ka uz 17 vietām domē šajās vēlēšanās startē 126 deputātu kandidāti septiņos sarakstos. Pagājušajās vēlēšanās uzvarējušie Jaunā laika un Tautas partijas deputāti šogad ir apvienojušies sarakstā Vienotība. Uz vietām domē pretendē arī Zaļo un Zemnieku savienības deputātu kandidāti, Nacionāla apvienība, bet no līdz šim nebijušiem sarakstiem partija Vienoti Latvija. Latvijai Tautas kontroles un sociāldemokrātu apvienība, partija Izaugsme un Reformu partija. Nu jau aizējošais deputātu sastāvs savā bilancē var ierakstīt piesaistītos 30 miljonus latu Eiropas fondu apguvē, šajā ziņā ieņemot pirmo vietu valstī. Aprēķinot uz vienu iedzīvotāju, tas nozīmē, ka novads saņēmis 1137 latus uz vienu iedzīvotāju. Sākotnēji lauku iedzīvotāji pauda bažas, vai neveidosies tālāko pagastu atstumtība, tāpēc kā vienu no darbības pamatu uzdevumiem daudzi toreizējie deputātu kandidāti izvirzīja mērķi panākt vienmērīgu novada attīstību, ievērojot vienlīdzības principu pret pagastiem un pilsētu. Tas pirmais periods parāda, ka tās bažas, kad visa lielā naudiņa, kas nāks uz lielo novadu, paliks centrā, nav attaisnojušās. Jo, cik es zinu, tad novads ir piesaistīts diezgan lielas investīcijas, kādas piedāvājušas valsts programmas un Eiropas programmas, un braucot pa pagastiem redzēt, ka tās investīcijas tur ir atrodamas. Attīstās tāda lieta kā sabiedriskie centri, kur iedzīvotāji nāk, paši darbojās, paši visu dara, viņu iniciatīvu, bet tur atkal vajadzētu tādu atbalstu kā algoto atslēgas turētāju un cilvēku, kas tā kā savāc to informāciju un atdot tālāk tādu punktu centru atvaru, ap kuru viss griežas. Tomēr realizējot plašos būvniecības projektus, iedzīvotājiem nākas saskarties ar nērtībām to īstenošanas gaitā. Domāju, ka labā ir vairāk nekā sliktā, bet vienmēr jau gribētos kaut ko labāku. Nu, tas labākais varbūt būtu tas, nāks mums jaunie pašvaldības deputāti, lai viņi varbūt skatītos tos darbus, kā tie tiek veikti, vairāk kontrolētu, un lai darbi, kur ir iesākti, lai viņus novestu, nu, lai novestu līdz iznākumam. Ar jaunām idejām pēc studijām laukos atgriežas jaunieši, kas labprāt uzņemas saimniekošanu zemnieku saimniecībās. Viņi uzsver, ka nepieciešams uzturēt arī nelielos lauku ceļus, kā arī rast atbalstu zemnieku produkcijas noietam. Jāražo laukos ir, lai būtu darba vietas cilvēkiem. Jo, ja nav ko darīt, visi iet projām uz pilsētām, kur ir darbs, kur var pelnīt naudu. Vai attīstīt tās pašas saimniecības, kur notiek uz vietas ražošana. Kaut ko ražot, nevis tikai izaudzēt un uzreiz pārdot. Madonas novads bagāts ar dabas ainaviskajām vērtībām, tāpēc attīstot tik nozīmīgo Gaiziņkalnu apkārtni, iedzīvotāji aicina būt uzmanīgiem, rodot līdzsvaru starp vidi un mūsdienīgu infrastruktūru. Ievēro to, ka tas Gaiziņkalns tomēr ir dabas veidots brīnums, nevis cilvēku veidots brīnums un viņu tā ļoti uzmanīgi attīstīt. Madonas novads ir pirmais valstī Eiropas līdzekļu apguvē, pirmais skolēnu brīvpusdienu ieviešanā, pirmais, kur iestājas baltā ziema. Būt pirmajam nozīmē būt arī atbildīgam.